Re, viss ēters ir te! Un vizītē Kijevā Ukrainā šodien ieradās Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Latvija tic, ka šis karš beigsies ar Ukrainas uzvaru. Tiekoties ar Ukrainas prezidentu Zelenski, norādīja Levits. Kopā ar viņu Ukrainā bija ieradies arī Polijas premjerministrs Mateušs Moravieckis. Mums bija izvērsta saruna par Ukrainas militāro situāciju, par Latvijas palīdzību Ukrainai, par to, ko mēs varam darīt gan politiski, gan citādākā veidā, it sevišķi, kādā veidā mēs varam veicināt kandidāta statusa tālāku virzību Eiropas Savienībā. Pēc tam mums pievienojās arī Polijas ministru prezidents Mazovieckis, un mēs it sevišķi runājam par to, lai pēc iespējas ātri uzsāktos sarunas starp Eiropas Savienību un Ukrainu, un Latvija un Polija ir vienisprātis, ka mēs virzīsim šo jautājumu Eiropas Savienības līmenī. Latvijas prezidents Zelenskijs pasniedza viņam piešķirto viestura ordeni. Savukārt Ukrainas prezidents pateicās par Latvijas sniegto atbalstu un atklāja piemiņas plāksni Slavas alejā Kijevā. Uz plāksnes ir Egila Levita vārds un datums 2022. Gada 13. Aprīlis. Diena, kad Latvijas prezidents pirmo reizi pēc Krievijas sāktā kara ieradās Ukrainā. To atklājot, Zelenskijs uzsvēra, ka šī piemiņas plāksne iezīmē pateicību Levitam un viņa vadītājai valstī Latvijai par sniegto palīdzību Ukrainai.